lavandas hidrolāts. Mazs ieskats par to, kas ir lavanda, lavandas hidrolāts un kā es to jūtu, kā es to saredzu un arī no citiem avotiem, ko es esmu sakopojusi par lavandas hidrolātu. Un es nolasīšu, ja jūs gribat lasīt, tad ejiet uz manu mājaslapu un sameklējiet Meltiena Šrauba, Meltas darbnīcu, un tur ir visi apraksti par maniem hidrolātiem, bet šeit par lavandas hidrolātu. Es lavandu redzu kā ļoti gaišu, tīru, plašu enerģiju. Viņa arī tāda ir pēc savas būtības. Lavandas hidrolāts nes tādu popularitāti, plašumu enerģiju, aptver lielus plašumus, lielas informācijas, spēj un palīdz iekļaut savā laukā vēl citus laukus, tā teikt, ja? Spēj vairāk aptvert un iekļaut. Mierīgi aptver un nešķiro labs vai slikts, vienkārši ietver. Tā kā lietojot lavandas hidrolātu, jūs spējat būt ar plašāku sirdi, aptverošāki, iekļaujošāki, bez liekas kritikas. Tātad ieraugu plašāk, skaidrāk, mīļa, gaiša, vienkārša enerģija. Un no citiem avotiem lavandas hidrolāts ir miers, sirds telpa, gaismas plūdums. Tautā mīlēta ar savu maigo, nomierinošo, dziedinošo spēku. Tā nes sevī siltu gaismu, līdzsvaru, harmoniju, kas vienlaikus nomierina un paplašina. Lavandas hidrolāts ir viegls, smalks, bet spēcīgs dziedinošs instruments. Piemērots gan ikdienas aprūpei, gan emocionālai un enerģētiskai līdzsvarošanai. Fiziskā un kosmētiskā iedarbība ir tāda: maigi attīra, tonizē, nomierina ādu, piemērots visiem ādas tipiem, īpaši jūtīgai, kairinātai un alerģiskai ādai. Tā kā droši, ja jums ir jūtīga āda, droši varat smidzināt hidrolātu un tā būs tikai dziedinoša. Lieliski mazina apsārtumu, izsitumus, saules apdegumus, kukaiņu kodumus, nodara pēc skūšanās vai depilācijas, dziedē un novērš kairinājumu. Piemērots arī bērniem un zīdaiņiem, īpaši pirmajās dienās. Varat tā kā izgaismot telpu, vai nu turēt kaut kur siltumā, lai aromāts hidrolāts vienkārši izgaro, vai apsmidzināt grīdu, sienas, telpu, vidi. Droši var pie maziem bērniņiem to darīt. Tad, kad ir bērniņiem zobu nākšanas laiks, nemiers, arī droši varat izmantot lavandas hidrolātu. Palīdz dziedēt nelielas brūces, apdegumus, iekaisumus. Nāk salīdzinājums ar ceļmala lapu, kuru nevienmēr ir par rokai, tad varat izmantot lavandas hidrolātu. Emocionālā un enerģētiskā iedarbība ir tāda: nomierina nervu sistēmu, mazina trauksmi, spriedzi, nemieru un pārdzīvojumus. Palīdzēs slēgties no ārējā trokšņa, atgriezties pie sevis, ieiet iekšējā klusumā. Īpaši piemērots vakarā pirms miega, meditācijas vai atpūtas. Atver sirds telpu, veicina maigumu, pieņemšanu, līdzcietību, ienes plašumu, palīdz uztvert daudz, piemērot pie radošiem, informācijas bagātiem procesiem, kad vajag saglabāt mieru. Garīgā un simboliskā nozīme – lavanda ir gaismas stilts starp nemieru un mieru, hausu un līdzsvaru. Saistīta ar sirds, čakras un vainaga čakras harmonizēšanu,
palīdz savienot ķermeni ar garu. Lielisks palīgs enerģētiskai attīrīšanai, īpaši, ja ir svešu emociju nosēdumi. Piemērota telpas līdzsvarošanai pēc konflikta vai smagas enerģijas. Atbalsta iekšējās sievietes un bērna maigumu, radošumu un jūtīgumu. Vīriešiem palīdz sajust iekšējo harmoniju, mieru, laipnību, godīgumu, ticību tam, ka viss ir labi. Lietošanas veidi. Kā sejas toniks ikdienā, ādas kopšanā, izsmidzinām telpā, guļamistabā, pirms miega vai stresa situācijās. Vienkārši telpu iesmidzinām ar lavandas hidrolātu un mēs jau jutīsimies daudz labāk. Lietot emocionālā pārslodzē pirms publiskas uzstāšanās vai intensīvas komunikācijas. Lavanda ir tāda, ka viņa vienlaikus gan ļauj iekļaut daudz sevī, viegli var uzaicināt ciemos, paliek sirds plašāka, bet tāpat laikā arī sargā, lai mēs sevi nepārslogojam. Var pievienot vannai, pirts rituāliem, meditācijās, protams, izmantot tieši meditācijas sākumos, pirms meditācijām, pirms dažādām garīgām sirds praksēm, kā enerģētisks eliksīrs, izsmidzinot uz galvas vai sirds centra. Tātad ļaujam savienoties ar sirds centru, lavandas hidrolātam, ar nodomu tā kā ieelpojam sirsniņā, lai harmonizējas viss tur. Kam ir piemērots cilvēkiem, kuri ir jūtīgi, izjūt trauksmi, nemieru, pārlieki garīgu vai emocionālu uzbudinājumu, ir jūtīgi, viegli satricināmi vai uzsūc apkārtējo enerģiju. Meklē iekšējo balansu, maigumu un telpu, kur elpot. Un ja tādu telpu nevar atrast, tad vienkārši iekļaut sevi šajā lavandas hidrolātā un mēs jau veidojam to savu auras telpu kopā ar lavandas hidrolātu. Droši var, tad, kad mēs strādājam ar bērniem, aprūpējam cilvēkus tieši pašās slimnīcās un dažādās vietās, kur ir tāda smagnēja enerģija, tur ņemam lavandas hidrolātu palīgā. Un tāda kā spēka vārda no lavandas. Lavandas elpa, kluss miers plašumā. Tu esi drošībā. Lavanda aptver bez nosacījumiem, bez steigas. Tu drīksti būt tieši tāds, kāds tu esi. Tas par lavandas hidrolātu.